Sveiciens un viņiem liekas, ka kaut kas viņiem nesanāk, it sevišķi, ja jūs miedarbojaties ar vietkontraktiem, kā piemēram drip, ja jums šobrīd, piemēram, liekas, ka jūs nevarat kaut kādas darbības veikt dripu, un jums liekas, ka viss ir cauri un slikti, nav svarīgi, ja kurā lapā jūs skatāties vecajā vai jūs skatāties jaunajā, tā ir tikai lapa uz vietkontraktu, kontrakts kā tāds, kā jūs zinat, ir uzrakstīts, viņš glabājas blokķēdē, to vienmēr var vienāk un apskatīties šeit, tad aiziet, kur ir drip tokens, tātad, un šeit ir tāds sadaļa kontrakts. Un varat nākt šeit un lasīt viņu un miedarboties ar viņu arī no šejienes. Bet viss ir daudz vienkāršāks, jums parādīšu to tad manuāli. Viens, ko es gribētu teikt, tad par šādu cenu, es pat nezinu šobrīd vairs nepārdot, es vienkārši vispār vairs neskatos viņu īpaši. Bet, ideja ir tāda, es vienkārši demonstrācijas nolūkiem jums parādīšu, ko jūs varat darīt. Tad iedomājieties, ka jūs šobrīd ienākat, nezinu, piemēram, savā drip lapā, piemēram, šo lieto vairāk ienāksim šeit, un jūs spiežat tā kā claim. Ja, un jūs gribat izņemt šo monētu, bet jums šeit rādās unknown processing time. Tas, kas nesen notika, viņi samazināja šo gāzes miedarbības vai gāzes cenu, ja jūs spiedīsiet claim, ja jums parādīsies šāds te errors. Ja, tad jūs principā neko nevarat izdarīt, jums liekas, kas ar manu datoru, pārlādēšana, tad nekas nav ar jūsu datoru, viss ir kārtībā, parādīšu jums, kā manuāli šo te izmainīt. Tad dejiet savā MetaMask. Pirmkārt, tad vēlreiz spiežat claim, vai ko jūs gribat izdarīt, ja, pārdot vai claim. Tad šajā gadījumā jūs ejat šeit. Un šeit rakstīts ir maybe 30 sekundes. Mums nedara maybe, tāpēc šeit MetaMaskā ir tāds site suggestions. Ja, mēs uzspiežam uz tām, un te mums ir dažādas liekas, un MetaMaskai būs 30 sekundes, bet mēs redzam, ka piemēram kaut kāds cits networks ir daudz agresīvāks, un viņš maksā vairāk, un viņiem būs priekšrocība. Tāpēc, ko mēs īstenībā izdarīsim, mēs spiedīsim šeit, kur rakstīts ir advancēts, ja? Un mēs palielināsim šo te saucamo vējiešu maksas, pamatmaksu par transakciju. Viņi, protams, var nebūt, teiksim, krietni tur lielākā, rekursus uzlikt no 0,008 līdz 0,0013, ja? Bet ko tas dos? Tas mums dos tā kā prioritīvu status mūsu darbības blokķēdē, paņems to, kas maksā vairāk, ja, pirmo. Okay, uzliekam uz save, un rekrutēt mums rādās, ka visu būs 15 sekundes. Spiežam confirm. Un tātad gaidām savu apstiprināšanos. Ja? Tātad claims ir noticis, viss ir kārtībā, tur mums bija 515, tad šeit šobrīd ir 0. Ja? Tā kā tas ir noticis un viss ir kārtībā. Ja kādam interesē, cik jūs samaksājat, jūs vienmēr varat aiziet šeit uz Block Explorer, uz blokķēdi un apskatīties, cik samaksājat. Par šo transakciju samaksājat 25 centus, ja? Un tā tālāk. Tāpēc nestraucieties, tas ir manuāli. Tie, kas grib iet vēl solīt tālāk, kas ir izdomājuši, ka viņš šo te veidus un tad viņš grib pārdot, parādīšu to no otrās lapas, piemēram, jūs to gribat izdarīt šeit. Ja? Bet viena lieta, ko es jums ieteiktu ieskatīties, ir tad jūs apskatīties, cik šobrīd drips maksā šajā te lapā un cik viņš maksā PancakeSwap. PancakeSwap ir otra vieta, kur var drip treidot. Jūs nākat šeit uz PancakeSwap, spiežat trade, swap, ja? Un tad izvēlaties šeit, protams, savu dripu. Šeit jūs izvēlaties, uz ko es gribu mainīt, uz BNB, tad šeit augšā mums ir, tas, ko mēs tikko izņēmām, kad jums ir tik liels konts kā šeit Dipmānijā, tur sākās tas megavaļutas, ienāk tas nodoklis, un paskatījos no 555, mēs dabūnām balansēt tikai 463 īstenībā. Ja, tā kā, tur tā ir, bet tas tā, ne par to stāsts. Tagad paņemsim, ka jūs gribat samainīt šos 463, jūs uzspiedīsiet šeit max, bet viena lieta, ko nevajadzētu darīt, atstāt šīs te visas daudzos ciparus aiz nulles, tāpēc nodzēšat tos nost un atstāt tikai, principā, apaļus skaits, atstāsim 463. Un te ir divas lietas. Ņemot vērā, ka šeit ir cena par centu dārgāk, tad PancakeSwapā jums ir jāmaksā tā kā nodoklis, kurš nav jāmaksā, jūs mainat lapā. Tātad, ja lapā standartā pie pārdošanas ir 10 proči, tad šeit jums manuāli ir jāuzstāda 20, kur jūs to varat izdarīt. Tātad šeit slippage tolerance jūs spiežat šeit, un šeit ar roku jūs ierakstīsiet 20. Ja, 20%. Kāpēc? Tāpēc, kad jūs maksājat par izņemšanu par maksu, tad mazliet vairāk. Tas nenozīmē, ka jūs samaksāsiet to, tas ir tā kā maksimālais pieļaujamais. Ja? Tad jums būs jāspiež enable drip, tātad, atļaut MetaMaskam ar drip tā kā iedarboties, spiežat šeit uz maksimālo, nospiežat next, akceptējat to, un nākamā lieta, ko mēs izdarīsim, būs tieši tāpat skatīties. Ja mēs tagad spiedīsim swap, ja, ko viņš darīs, viņš tā kā ies uz MetaMask, un principā rādīs atkal tieši to pašu. Tāpēc arī šeit mēs iesim vēlreiz. Tātad šeit, kur rakstīts ir market, esam lejā šeit uz advanced, manuāli palielināsim šeit, nezinu, tur līdz, kamēr viņš nepārlēc atpakaļ, ja, tātad uz to sarkano lodziņu, tātad vienreiz uzspiežam uz to bultiņu zauku, vēlreiz, tātad, ja, tas būs maksimāli, ko mēs piedāsim, saglabājat un spiežat confirm. Un skatīsimies šeit, tātad MetaMask, mums tur bija 10 pirms tam, BNB, pagaid jau, samainījies. Jā, laikam viņš ir samainījis. Tā varētu būt. Multicall. Šeit bija multicall. Nē, viņam vajadzētu būt tā kā 11. Paga. Nav vienāds nauda. Vajadzētu būt, kad ir vairāk. Klaus. 463, mēs dabūsim 11. 11 dolāri. Tad mums rādās, ka mēs dabījām tikai 10. Kā tā var garīties. Kaut ko nolaidām dēlī. Paskatīsimies. Yes.
16 centīmus mēs samaksājām par šo transakciju. 10,36 viņš mums ieskaitīja BNB. Cik mums tur ir? 10,54. Tā laikam arī ir. Pastīsimies tīri intereses pēc, kas mums ir šeit. Jā, viss kārtībā, viss ir pareizi. Tātad 10,56 mums ieskaitījies. Tad viss kārtībā. Jā, rekord mūsu $10 ir. 10,36. Smieklīgi, tas vienkārši smieklīgi. Es jums vienkārši šajā video gribēju nodemonstrēt, kā to visu var izdarīt manuāli un lai jūs nestrautos ne par ko. Ceru, ka tas palīdz. Paldies, pagaidām, čau!